mēs jau redzam, ka pludmales volejbola svečiem tā kā bišķīt ir iestagnējis un jaunajiem jāspēlēs pašiem kopā. Un, jā, situācija ir tāda, kāda viņa ir. Kā jau zinām, ka pludmales volejbols, tāpat kā visi citi sporta veidi, ir cēlušies no amatieriem, un tad mēs arī tagad pa lielam vairāk vai mazāk tādā easy peasy levelā sāksim trenēties, bet jā, amatieri ar profesionālu attieksmi, tā kā zinām, tagad olimpiskās finansējums mums būs tikai uz braucieniem, algu mums nemaksās līdz 4. Šī gada mēnesim, līdz ar to man vismaz jāsāk strādāt Jankam ar iekrājumi, un paralēli trenēsimies, un trenēsimies divreiz dienā, tāds var zāle plus smilts. Nākošajā nedēļā sāksim ar Mārtiņu un Kristiānu. Un pēc iespējas, tad, kad varēsim arī ar Sašu un Mišu, kā arī citiem jaunajiem, sparingosim, bija uzaicinājumi trenēties uz Poliju ar Polijas top pāriem, kas arī pasaules bronzas ieguvēji. Tur mēs vēl neaizbraucām, tāpēc, ka mēs pamazām tikai ieskrienamies, un mums galvenie starti būs kontinentālais kauss un atlase uz olimpiādi. Tā kā pamazām sāksim, neesam jaunieši, bet esam cilvēki jau ar bārdu. Tad zinām, kas mums vajadzīgs, lai sagatavotos, un arī es domāju, ka diezgan bagātīgi pieredze lielos top mačos, gan olimpiādē. Bronzas medaļnieks Londonā, kas neatceramies, ja, viens jau mums arī jau bija mans iepriekšējais pārnieks. Tā kā, jā, es domāju, ka priekš galveniem startiem būsim gatavi un rādīsim savu labāko spēli. Un izcīnīsim, cerams, ceļzīmu un vietu uz olimpiādu. Jāni, Edgars tev zvanīja, vai tu zvanīji Edgaram? Kā sākās tās spārunas? Ne, mēs nezinījām neviens, mēs satikāmies tur Lido pasākumā, tā kā jā, nu domājam, ko tālāk, nu mēs 100% mieru negribās, tā kā jā, nu paprasti arī Edgara domas, viņš manējās uzklausa, jā, es tur spēlēju pirms tam ar Gustavu, bet blokā skriet, es, nu, nav tas vecums laikam, teiksim tā, jā, nu tā kā eģi riņķos pie tīkla, tā kā jā, pastīsimies, kas mums tur sanāks, tā kā Tā kā jā, nu pagatavosimies, jā, un tie pirmie nopietnie mači tur aprīļa beigas maijas, tā kā jā, uz to mēs arī tā gatavojamies. Tagad lēnām bez lecieniņa, nu jāierāda vieta jaunajiem tur, lai pamācās bez spēlīt, bez lecienu vinē, tā kā jā, bišķiņi paķers viens otru tev uz zobu, bet nu būs labi, sagatavosimies, un tad jau no nākamās nedēļas jau bišķi nopietnāk sāksim. Jāni, tu mums sporta studijas podkastā teici, ka nu ir pienācis tas vecums, ka tev jau vajag kādu, kas tev pavalk. Kā tev iekšē sot, Edgars tevi var pavilkt? Nē, es teicu, nevis man pavilkt, bet es pats sev varu pavilkt, es nevaru otru pavilkt, tā kā jā, un paņemot jauno ir tā, ka, nu es jūtu tur par kaut kādām komandām ir iespēja, bet ir par, nu, tādām nopietnām komandām, ka nāk, tad ir jau, nu, nav tas vairāk, tā kā, nē, nu, lai Edži atbild pa savu, es pa savu, un tad es domāju, tas rezultāts arī varētu būt, jā, tā kā, Un tas tā spēle jau ir, kad kuram neiet, tad otram ir jāpavalk, jā, bet nu, ja tur taisi 10 vai no 6 līdz 10 kļūdām, tad tur vienalga, kas tev ir blakām, tu tāpat zaudēsi to spēli, bet nu, es runāju par 2-3 kļūdām, tad jau otrs noteikti palīdzēs. Šī nav pirmā reize, kad mēs spēlējam kopā. Pirmā reize bija oficiāls turnīrs Rīgas doma laukumā, kad Jānis tika kronēts par karali. Tu zaudēji? Vai princi? Nē, es tev palīdzēju vinēt Mārtiņa Saša, jā, tā kā ir spēlēts kopā un arī treniņos mēs esam strādājuši daudz, tā kā ir tās niansītes, kad mēs varam saspēlēties. Man es atceros, cik visgrūtāk bija ar Sašu, tāpēc mums abiem diviem bija grūti ar uzņemšanu cēris. Jā, no 10 viņi parasti netika ārā, tā kā tāda komanda tur nav apsvaram. Tā kā kāpos burkā pa lielam. Tu jau arī būs diezgan grūti, manuprāt, pielāgoties pie Edgara. Jūs, Saši, tur pēdējos gadus nu, ļoti plaši spēlējāt un mānījāt nepārtraukt. Edgars tām mānījis, baigi savā karjerā nav? Nu, viņam būs uzdevums tagad, jā. Nu, būs jauni izaicinājumi, jā. Un bišķiņ, jā, jāpasaudā vairāk tieši pie servu uzņemšanas, visas vieglās bumbas, lai mēs varam iedot uzreiz to spēli bišķiņ pātrināt. Jo, nu, Latvijas līmenī mums to varbūt nevajadzē, bet ja tur nāk pretī tur kaut kāda nopietna dūža, tad, nu, tad vajag uztaisīt bišķiņ interesantāk to spēli, jā. Un tur, nu, Servis uzņemšanas cēliens, jā, pārējais jau. Pēc tam jau viss sanāk, kombinācija sāks no uzņemšanas, jā. Kāpēc neplānojat braukt līdz tam aprīlim uz kaut kādām eksotiskajām valstīm, uz future turnīriem, vienkārši naudas taupīšanas viedokļu dēļ? Gan, jā, tātad, kā jau teicu, olimpiskais finansējums būs, cik viņš būs. Un kā jau teicām, galvenie starti ir tieši olimpiskās kvalifikācijas turnīri, un līdz ar to līdz tam laikam mēs noteikti būsim kaut kur aizbraukuši uzspēlēt, vai tas būs sparing nolūkos King of the Court, vai tas būs Tenerife, kur visi bāzējās top komandas, jo, kā jau teicu, tur uz turien arī ir uzveicinājums no tām pašām stiprākajām komandām, gan Polija, Vācija, Ukraina. Tā kā izvērtēsim iespējas, un tagad, kā mēs galvenais būt veseliem, sagatavoties maksimāli fiziski, ko mēs darījām, gan Jānis slēpoja, es vairāk pa svaru zāli, viņš arī svaru zāli, bet tāda conditioning, ja, tāda, un smiltīs pa lielam, tās būs 2-3 nedēļas, un kad mēs dosimies kaut kur Tenerife, Katarā, ārzemes, jā. Var nosaukt šo sadarbību par pēdējo deju?
Nē, ja basketbola. Nu, paņems kādu citu, nē, bet ja godīgi, nu nav jo tā izvēle Latvijā tik plaša, lai tu varētu mainīt tos spēlētājus, cik bieži tu gribi, tā kā nē, nu vienkārši daudz arī fani gribēja, lai mēs pamēģinām uzspēlēt. Nu tagad ir tas laiks, kad mēs varam parādīt, nu, vai mēs varam uzspēlēt, vai mēs nevaram, nu, un pašiem arī interesanti viennozīmīgi, tā kā nu kaut kādu jaunu izaicinājumu. Tā, nu jā, nu jādabū tikai kā jau Edgars teica, tās finanses, lai mēs varam saplānot, kur aizbraukt, jo pašlaik ir tā, nu, kaut kur jau gribētu, bet mums futurem tur dzīties uz Oceanāriju vai uz kaut kādām tādām, ja būtu Eiropā, noteikti, kad aizbraukt, bet uz tālajiem tur, nu, lieki, nevis lieki, bet, nu, tur 3-4 tūkstoši vajag, lai aizbraukt, tur aizbrauc laicīgāk un tā, tā ka, nu, tas viss, protams, ir finansējis, bet tāpēc arī to uzsvaru mēs liekam uz kontinentālo kausu, bet, nu, noteikti pirms tam arī gatavosimies, kaut kur pabrauksim, lai esam gatavi, jā. Basketbolistiem bija devīzes tagad vai nekad mums ir. Ne, mums devīzes būs ir nav tāda. Jā, tāda mums viss kārts ir vienkārši. Mēs gatavojamies, mums mērķis ir zināms, tāda. Mēs neesam jaunie varbūt vai kā. Mērķis ir olimpiāde. Viss un tad, protams, arī Latvijas kausa, ja, tāda. Mēs pēc iespējas spēlēsim arī Latvijas turnīros, kas ir Saulkrasta noteikti. Jānis grib arī ierakstīt savu vārdiņu vairāk par divām reizēm, man 7. Man pietiek, vai, jā. Es viņam varbūt varu palīdzēt Latvijas čempionu titulu dabūt, jo, nu, es nezinu, es neatceros, viņš ir dabūjis. Viņam ir, tagad es neesmu bijis spēlējis, jā, jo viss iepriekšējos gads, kad mēs esam Saša spēlējuši, mēs esam vinnējuši. Tā kā, jā, nu, tad katrs var pavilkt uz vienu vai otru pusi, tā kā, nu, mēģināsim, vai Saulkrasts vai Latvijas čempionu titulu. Tā kā, nu, vasara, es domāju, sākot ar to kontinentālā kausa atlas, tā būs pietiekami interesanti, un, jā, es domāju, skatītājiem arī tas būs tāds pasākums, kur atnāks un pastīsies, kā tur četras, ne cik 6 komandas tur kapāsies savā starpā, tā kā, nu, viennozīmīgi būs interesanti.